Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 3. Nodaļā. Bija kāds cilvēks starp farizējiem vārdā Nikodēms, viens no jūdu varas vīriem. Tas atnāca naktī pie Jēzus un viņam sacīja, Rabī, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis. Jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens, ja vien Dievs nav ar to. Jēzus atbildēja viņam un sacīja, paties, paties, es tev saku, ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēja redzēt Dievu valstību. Nikodēms viņam sacīja, kā var cilvēks piedzimt vecs būdams, vai tad var otrreiz ieiet savas mātes miesās un piedzimt? Jēzus atbildēja, paties, paties, es tev saku, tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dievu valstībā. Kas piedzimst no miesas, ir miesa, un kas piedzimst no gara, ir gars. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzimst no jauna. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tā skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur piet. Tā ir ar katru, kas piedzimis no gara. Nikodēms jautāja viņam, kā tas var notikt? Jēzus viņam atbildēja, tu esi Izraels skolotājs, un tu to nezini? Paties, paties, es tev saku, mēs runājam to, ko zinām, un liecinām to, ko esam redzējuši, bet jūs mūsu liecību nepieņemat. Ja es jums runāju par zemes lietām, un jūs neticat, kā jūs ticēsiet tad, kad es runāšu par debesu lietām? Jo neviens nav uzkāpis debesīs, kā vienīgi tas, kas no debesīm nokāpis, cilvēka dēls. Un kā Mūzus čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jātop paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ikvienam, kas viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē nevis, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda, mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepritim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā neparastajā sarunā, kas naktī norisinājās starp Jēzu un vienu no jūdu valdības vīriem vārdā Nikodēmu, pamanīsim kādu interesantu niansi. Mums netiek atklāts Nikodēma apciemojuma nolūks. Kādēļ viņš uzmeklēja Jēzu tik vēlā stundā, turklāt tumsas aizsegā? Ko viņš gribēja? Vienīgais, ko mēs redzam, ir viņa mēģinājums izteikt Jēzum tādu kā atzinību, novērtējumu. Rabī, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis, jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens, ja vien Dievs nav ar to. Acīm redzot, ir kādi cilvēki, kuri seko līdzi Jēzus darbībai un visticamāk ir viņa personības un viņa rīcības iespaidoti. Vai Nikodēms bija kopā ar Jāzepu no Arimatejas, par kuru sacīts, ka viņš esot bijis Jēzus māceklis tikai slepenībā, jo baidījies no jūdiem? Mēs to nezinām. Bet es labi varu iedomāties, ka Nikodēma motivācija
sastapt un divatā aci pret aci parunāties ar Jēzu, varētu būt līdzīga tiem daudziem cilvēkiem arī mūsdienās, kuri, piemēram, ir izdomājuši uzsākt kādu izaugsmes ceļu savā dzīvē, lai kādā jomā tas būtu, un meklē kādu, ar kuru varētu parunāt, meklē kādu, kam līdzināties, meklē kādu, kurš viņiem varētu atklāt savas veiksmes noslēpumu. Nu tā izsakoties pavisam mūsdienīgi, Nikodēms iespējams gribēja izlūkties kādu īsu meistarklasi, nu vismaz dažus noderīgus padomus. Un izskatās, ka Jēzus patiešām arī mēģināja izstāstīt lietas būtību. Pat, ja varbūt tas nebija gluži tas, ko Nikodēms gaidīja. Jēzus sacīja, tu zini, tā lieta ir gaužām vienkārša. Ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēja redzēt Dievu valstību. Tā, pagaidi, labi, Nikodēms saka, es rakstu, piedzimt no jauna. Kā tu teici? Piedzimt? Kā cilvēks var piedzimt vecs būdams? Vai tad var otrreiz ieiet savus mātes miesās un piedzimt? Un, protams, ka mēs pamanām šo Nikodēma apjukumu. Viņš vēlas saņemt praktiskus padomus. Lietojamus, reālus, praktiskus padomus. Nu, ja negluži instrukciju, kā saņemt Dieva svētību, labvēlību, kā spēt darīt tādas zīmes, kā Jēzus darīja, nu, tad vismaz konkrētas norādes, nu, vismaz kurā virzienā man jāiet, kas man jādara. Mums kaut kā parasti liekas, ka garīgais ceļš, attiecības ar Dievu, pestīšana un tam līdzīgi jautājumi, ka tā ir cilvēka atbildība. Mūsu pašu izšķiršanās, mūsu pašu lēmumi, apņēmība, īstenotās prakses un tam līdzīgi. Jo ar ko tad garīgais ceļš atšķiras no visa cita, ko savā dzīvē darām? Vai tad dzīves virzība un kvalitāte nav atkarīga no mums pašiem? Katrs pats savus laimes kalējs, ko sēsi, to pļausi. Mēs taču gadu gaitā esam dzirdējuši visdažādākās tautas gudrībā un Bībelē sakņotas atziņas un teicienus, kas atgādina par cilvēku atbildību savas dzīves veidošanā. Tāpēc arī Nikodēma apjukums, jo Jēzus šeit piedāvā salīdzinājumu, kas izskatās apgāž visus līdzšinējos priekšstatus par garīgā ceļa iešanu, izaugsmi, briedumu. Jēzus šeit atgādina mums pašu mūsu fiziskās dzīves sākumu un to, ka tas absolūti nemaz nebija atkarīgs no mūsu lēmumiem. No mūsu apzinātiem pūliņiem, no mūsu mērtiecīgām darbībām. Mēs ienācām šajā pasaulē, šajā brīnumainajā pasaulē, piedzimstot. Un vārds brīnumains šeit ir gluži vietā. Gan pasaule, gan cilvēka piedzimšana ir viens brīnumains noslēpums, ko tikai pēc tam, kad tas jau ir noticis, kad esam to konstatējuši, tad lēnām un pamazām mēs to iepazīstam, pētām, mēģinām izprast, jo ko cilvēks ir spējis paveikt, lai radītu pasauli? Neko. Viņš pats ir tās daļa. Ko cilvēks ir apzināti un mērtiecīgi paveicis, lai piedzimtu? Neko. Viņš pats ir šī procesa iznākums. Un šeit arī pirmais secinājums, kas tajā naktī būtu bijis jāizdara, manuprāt, Nikodēmam.
līdzīgi kā fiziska piedzimšana, arī garīga piedzimšana nav manis paša iniciēts, manis apzināti virzīts un kontrolēts notikums. Nevis es rīkojos, bet ar mani notiek. Un tas izklausās tā, ka mana šī brīža fiziskā, bioloģiskā dzīve līdz noteiktam mirklim, līdz noteiktam brīdim līdzinās bērna attīstībai mātes miesās. Mēs zinām, bērns nosacīti neko citu nedara, kā gaida, aug, ļaujas mijiedarbībai ar mātes ķermeni. Līdz kādu dienu sākas viņa piedzimšana. Un viņš ienāk šajā pasaulē, kas tik ļoti atšķiras no visa, kā viņš ir eksistējis līdz šim. Tātad, ja tevī ir parādījusies interese par garīgo izaugsmi, par jaunu veidu attiecībām ar Dievu un līdz cilvēkiem, tad varētu sacīt, tu esi nonācis stadijā, kad bērns mātes miesās sāk reaģēt uz ārējās, apkārtējās pasaules trokšņiem, skaņām, attālinātām balsīm. Tas ir tāds kā tāls, neskaidrs aicinājums, kāda nojausma par citādākas esības iespējām. Taču tajā mirklī tu vēl neko nedari. Tu vienkārši dzīvo. Tu esi ieinteresēts un gaidi. Līdz kādu dienu ar tevi notiks nepārprotamais. Tu sajutīsi, ka ir pienācis lielo pārmaiņu brīdis, un nekas vairs nebūs tā kā agrāk. Tu redzēsi citādāk, tu dzirdēsi citādāk, tu elposi citādāk, tu dzīvosi citādāk nekā līdz šim. Taču nesteidzies notikumiem pa priekšu. Lai darbotos citā pasaulē, vispirms tajā ir jāpiedzimst. Un to nepaveic tu, tas ar tevi notiek. Turklāt ar katru cilvēku savā laikā, savā brīdī. Jo redzi, Jēzus sacīja Nikodēmam, vējš pūš, kur grib. Tu dzirdi tā skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kurp tas iet. Tā ir ar katru, kas piedzimis no gara. Un atkal pamanīsim svarīgu niansi. Tā neprognozējamība, tā nekontrolējamība piemīt ne tikai pašam vējam vai pašam garam, bet arī ikvienam cilvēkam, kurš no Dieva gara dzimst, respektīvi Jēzus Nikodēmam saka, gaidi savu piedzimšanu pats un ļauj tam notikt arī ar citiem. Beidz viņus kontrolēt, beidz viņus tramdīt, beidz iedomāties, ka tu labāk zini, kas kurā brīdī viņiem ir vai nav jādara. Tu nezini, no kurienes viņi nāk un kur viņi iet. Jeb atceroties viedā Salmanu vārdus, katrai lietai ir savs nolikts laiks, un katram īstenošanai paredzētam nodomam zem debesis ir sava stunda. Un neizklausās, ka mēs esam tie, kas tos laikus un stundas nosaka. Tas ir Dieva ziņā. Citiem vārdiem sakot, Dieva gars nepadodas mūsu kontrolei un manipulācijām. Gars nevienmēr ir līdz galam un loģiski saprotams, taču tam var un vajag uzticēties. Un tas nav viegli. Gaidīt, ļauties, uzticēties procesam, kas ar tevi notiek. Uzticēties Dievam, kurš tevi vada un par tevi gādā. Tas nav viegli, tāpēc, ka nepacietība un vēlme būt noteicējam gan attiecībā uz sevi, gan citiem, tās ir raksturīgas iezīmes
mums visiem. Taču mācīties pacietību un ļaušanos ir daļa no garīgās grūtniecības, daļa no garīgās piedzimšanas un augšanas. Vismaz tā Jēzus to stāsta Nikodēmam. Vēl vairāk, ne tikai mums būtu jādzīvo pašiem sava dzīve un jāliek citi mierā, bet mums būtu jāmācās vienam ar otru sadzīvot savstarpējā labvēlībā un gādībā. Jo aicinājumu respektēt citu cilvēku dzīves un viņu izvēles, to var viegli arī pārprast vai izmantot kā iegansti vienaldzībai. Ak tā, es nezinu, no kurienes tas gars nāk un kurp viņš iet, un tādēļ man jābeidz kontrolēt citu cilvēku dzīves, nu labi, nu lai tad viņi arī paši tur tiek galā. Un tad mēs piedzīvojam situāciju, kā atcerties Jēzus līdzībā par žēlsirdīgo samarieti. Cilvēki, kuri šķietami nodarbojas ar savu garīgo izaugsmi un kopi savas īpašās attiecības ar Dievu, vienaldzīgi noskatās, kā viena dara pāri citiem un kādi no tā cieš. Un ejot garām tam sadauzītajam un aplaupītajam samarietim, varbūt pie sevis vēl nospriež, nu pats jau vien vainīgs. Nav ko blandīties pa lielceļiem, kur laupītāji uzbrūk. Noteikti jau Dievs par kaut ko ir gribējis viņu sodīt. Taču Nikodēmam Jēzus atgādina, ka Dieva nolūks nav pasauli un savus radītos cilvēkus sodīt, bet gan glābt. Tādēļ viņš saka, cilvēka dēlam ir jātop paaugstinātam. Viņa dzīvei, viņa ciešanām, viņa nāvei ir jākļūst par tādu mūžīgu atgādinājumu, kas palīdz ieraudzīt mūsos allaž klātesošo vardarbības un ļaunuma potenciālu. Bet vienlaikus arī atklāja Dieva lielo pacietību un žēlstību. Es neesmu drošs, vai Nikodēms tajā naktī saņēma to, ko vēlējās. Tā noteikti nebija Jēzus meistarklase. Tie noteikti nebija praktiski padomi tālākai rīcībai. Tas drīzāk bija atgādinājums, ka lielākās svētības un žēlstības mēs saņemam kā dāvanu, kā brīnumu. Gluži kā ikvienā dzimšanas dienā mēs varam tikai pateikties, ka reiz šajā pasaulē esam ienākuši un joprojām varam šeit vēl kādu brīdi uzturēties un darboties. Tā arī ar Dievu valstību un Dievu klātbūtni. Ja tu pēc tās ilgojies, gaidi savu piedzimšanas brīdi. Tu to nenokavēsi, to nevarēsi palaist garām, to nevarēsi nepamanīt. Ja esi jau garīgi piedzimis un atpazīsti, spēj atpazīt citādo mīlestības piepildīto pasauli, kurā Dievs tev ir ļāvis ienākt, esi par to pateicīgs un mācies šo prieku līdzdalīt ar citiem. Amen.